Vienīgais beigās, jūs jau varat jau pastāvās, tā es jau varēšu tagad. Ja beigās, ka tu jau pasaki. Jūs jau varat jau pastāvās. Ja? Davai, 3, 2, 1. Lielis plūdums. Traucējums. Zaķa tās ar zaķa māti, abi sēd vakarā. Zaķa māte zeķiāda, vecais pīpi kūpināja. Atskrensēši zaķa bērni, kā lapiņas drabēdami. Muksim, muksim tavs, māmiņa. Suņi, zvēri, lapa šķab. Zaķa tēvam izkrīt pīpe, zaķa mātai atdīklīts. Visi projām jošci kāju atpakaļ un neskatās. Vecais zaķis skrēpa priekšu, vecā apakaļ tuntuļo. Zaķa bērni ir uzdziedīši, cicais cita gabalā. Ko bēgāti bēgulīši, nav neviena vājātāja. Vējiņš lapas patšabina, jūs jau zaķa pastalās. Visi projām jošci kāju atpakaļ un neskatās. Tā hel! Atskrensēši zaķa bērni, kā lapiņas drebēdam. Muksim, muksim tās. Vilis plūdēts, traucējums. Kas? Vilis plūdēts. Ir? Jā. Vilis plūdēts, traucējums. Pagaidām. Vēlreiz. Vilis plūdēns, traucējums. Zaķa tās ar zaķa māti, abi sēdi. Vilis plūdēns. Vilis plūdēns, abi sēdi vakarā. Tas jau kaut kāds hipno. Drauzi. Vienīgais. Bīlis. Nūdens. Pēc tam siltu kakao dzersim mājās. Es vispār kakao. Jā, ir. Vai ka siltā. Es vispār ir kakao. Es būs dalkeris. Labi tā tad. Vilis plūdons, traucējums. Zaķa tās ar zaķa māti abi sēd vakarā. Zaķa māte zaķi ēdavot, ceļ pīpi kūpināja.